Kā katru gadu gada beigās atskats uz to, kas noticis lauksaimniecības un pārtikas nozarē Latvijā. 2020. gads lauksaimnieku un pārtikas ražotāju atmiņā nepaliks ne kā pats labākais, ne kā pats izcilākais, ne arī sliktākais. Nopelnīts un labs ir bijis gads graudu ražotājiem, gan izcila raža, gan labas cenas. Piena un cūkopības nozarē gājis kā pa viļņiem. Ja, piemēram, gada sākumā cūkopības nozare bija apmierināta, cenas bija labas, tad tagad gada beigās katra pārdotā cūka tiek dotēta ar 30-40 eiro klāt. Tātad pārdodot cūku ir zaudējumi. Kas notiks tālāk, nav zināms tik vienkārši, jo, ja iepriekš daudzas prognozes tika izteiktas pasaulē, lielie institūti, Apvienoto Nāciju organizācija, Amerikas Lauksaimniecības departaments izteica prognozes daudz un dikti, tad šajā gadā visi ar prognozēm ir pieticīgi, baidās, piesardzīgi. Es paraudzīšos uz lietām, kas ir iespaidojis to, kas nonācis mūsu pārtikas plauktos un kāpēc. Un dažreiz saka, ka pārtika ir labākās zāles. Un tāpēc zināšanas par jaunāko, kas un kāpēc nonāk uz mūsu pārtikas galda, lai vēro jums spēku un veselību. Bet sākumā par to, kāda ir Covid ietekme uz Latvijas lauksaimniecības un pārtikas nozari. Sākās, protams, Covids ar šoku. Šoks vairākās jomās. Piedāvājumu un pieprasījumu izmaiņas, finansiālais šoks, paradumu, jeb patēriņa maiņa iedzīvotājiem un pircējiem. Bet pandēmijas ietekme visvairāk ir jūtama sabiedriskajā ēdināšanā. Un Latvijā sabiedriskā ēdināšana nav ļoti liels segments, un pamatā tās ir kafejnīcas un restorāni. Sakarā ar to, ka Latvijā nav ļoti liels turisma bizness, tad šī sabiedriskā ēdināšana nav tik ļoti nozīmīga mūsu ekonomikā un pārtikas patēriņā. Apmēram 15% no kopējā pārtikas patēriņa ir sabiedriskajā ēdināšanā, bet ja tas ir turismas, tad turisti pamatā ēd visas trīs ēdienu reizes ārpus mājas, un šajās valstīs tad patēriņš pārtikas ir daudz vairāk samazinājies, kuru ekonomika balstīta ir uz turismu. Un pārtikas mazumtirdzniecības apgrozījums turpmāk varētu samazināties tāpēc, ka daļai iedzīvotāji ir samazinājusies pirkt spēja, bet tad tas pieprasījums pārvirzīsies uz tādiem lētākiem un vienkāršākiem produktiem, varbūt produktu izstrādājumiem, bet tas samazinājums skar galvenokārt tādus sektorus kā gaisa transports, tūrisms, skaistumkopšana un tā tālāk, kas kopumā Latvijā nodarbina apmēram 7% iedzīvotāju, un tie ir tie, kuriem tas naudas daudzums makos būs daudz, daudz mazāks, bet kopumā uz Latvijas pārtikas patēriņu tas būtiski ietekmi nevar atstāt. Tas, protams, vairo nevienlīdzību Latvijā, kas pēc kāda laika ietekmēs mūs visus, ieskaitot pārtikas sektoru, bet šajā brīdī tas samazinājums nav paredzēts tik, netiek prognozēts tik liels. Un kas notiek pasaulē? Globālais pārtikas imports nesamazinās. Lai arī bija runāts un prognozēts, ka pārtikas imports varētu samazināties, bet tā tas nav noticis, jo daudzas valstis, par kurām bija doma, ka viņas varētu nespēt iepirkt tik daudz, cik paredzēts, tā nav noticis, un ikgadējā importa kopvērtība 2020. Gadā nesamazināsies vai pat nedaudz pieaugs, jo pusgada dati liecina, ka tā tas varētu būt, un tas ir viens no pārsteigumiem ekspertiem un prognozētājiem, ka tas samazinājums nav tāds. Un lai arī pasaules pārtikas tirgus globālā importa vērtības nedaudz pārsniegs iepriekšējos gadus. Tas ir vairāk saistīts ar to, ka cenas daudziem produktiem ir vienkārši pieaugušas. Un globālā importa
pārtikas preču cenas ir augstākas un kopumā tāpēc skaitliskā vērtībā imports palielināsies. Un lielākais iemesls, kāpēc ir paredzēta šī pieaugums, ir tāpēc, ka gaļas, eļas, sēklu un graudaugu grupās ir bijis liels cenu pieaugums. Līdzinējos periodos un arī kopš COVID-19 uzliesmojuma šīs preču plūsmas ir bijušas atkarīgas no tirdzniecības politikas maiņas, kā arī no dzīvnieku slimību gadījumiem. Un tur tā populārākā slimība ir Āfrikas cūku mēris, kas plosās daudzās valstīs. Un lielākais īpatsvars šajās preču grupās ir Ķīnas importam. Jo Ķīnā pieaug pieprasījums pēc graudaugiem, eļas un sēklām, un tajās valstīs arī Brazīlija un Argentīna eksportēja uz šo pieprasījumu Ķīnas. Āfrikas cūku mēru uzliesmojums Ķīnā izraisīja paaugstināt cūgaļas importu no slimības neskartajām valstīm, un tās bija gan Amerika, gan Eiropas Savienība, un tas bija iemesls, kāpēc tajā gada sākumā cenas bija ļoti lielas, un tagad ir izmaiņas, un Ķīnas pieprasījums ir samazinājies ne tādā apmērā, bet uz cenām tas ir atstājis diezgan lielu iespaidu. Ķīnas importa pieaugums bija arī tas, kas noturēja pandēmijas periodā tirdzniecības visus šos rādītājus. Ja Ķīna būtu būtiski samazinājusi šajā laikā savu importu, tad arī pasaules globālais imports būtu samazinājies. Tātad galvenie produkti kopumā pēc FAO pārtikas cenu indeksa iznāk, ka oktobrī cenas ir bijušas stipri lielākas un vērtība viņām ir pieaugusi jau 5 mēnešus pēc kārtas. Un tādējādi tiek uzskatīts, ka nu, tam cenu procesam tādam arī ir jāturpinās, jo jēlnaftas cenas vienmēr ir korelējušas ar pārtikas cenām. Un ja izmainās kaut kas pārtikas, ja izmainās naftas cenas, tad mainās parasti arī pārtikas cenas. Jo nafta ir ļoti būtisks resurss pārtikas ražošanā, sākot no degvielas līdz iepakojumiem un tā tālāk. Galvenajās produktu grupās, piemēram piens, piena produktu indeks oktobrī ir palielinājies jau 5 mēnešu pēc kārtas un pārsniedz pat iepriekšējā gada līmeni. Oktobrī pieauga cenas visiem galvenajiem piena produktiem, bet visvairāk tās pieauga sieram, kam sekoja vai piena pulveris, pilnpiena pulveris un sviests. Nekas tāds ļoti būtisks nozarē nav noticis un tāpēc jau vien var uzskatīt, ka tas ir labi, jo nav bijis ļoti lieli satricinājumi. Cena ir stāvējusi uz vietas, pēdējā brīdī viņa iet uz augšu. Un pašlaik tiek slēgti nākotnes darījumi apmēram periodam janvāris aprīlis. Latvijā iepirkuma cenas ir vēl joprojām zemas. Atpaliek no Eiropas Savienības vidējā līmeņa. Lietuvā cenas ir līdzīgas, bet Igaunijā piena iepirkuma cena ir stipri lielāka nekā tā ir pie mums un Lietuvā. Iepirkuma cena un mazumtirdzniecības cenas, ja salīdzina, viņas svārstākas šaurākā diapazonā un ne vairs tik ļoti reaģē uz iepirkuma cenu izmaiņām. Mazumtirdzniecībā tās cenas saglabājas patstāvīgas.
Kopumā cenas ievērojami nemainās, un Latvijā ir notiku, nu, situācija Latvijā ir arī diezgan stabila. Piemēram, mums notiek arī labas lietas. Mūsu lielākais piena produktu ražotājs un eksportētājs Preiļu siers ir uzlabojis atkal savas tehnoloģijas. Viņam līdz šim bija divas čedara siera ražošanas līnijas, viena jau bija veca. Tagad tā vecākā ir nomainīta ar jaunu, tas nozīmē, ka ir divas jaunas jaudīgas līnijas, un Preiļu siers ir tas, kas nu, apmēram 95% no savas produkcijas eksportē. Tātad ir cerības, ka nākotnē viņiem iesas tik pat labi. Tad, piemēram, Tukuma piens ir investējis un uzcēlis jaunu cehu, to, ko mēs saucam par pilsētas produktiem, priekš pankūkām, pudiņiem, krēmiem dažādiem. Tātad tur notiek attīstība. Cesvainas siers stabili darbojās savā nišā, sieru nišā, grieztie sieri, pakotie sieri. Viņš ir lielākais siera piegādātājs Latvijā. Latvijā viņam ir nu, nozīmīga daļa šajā gadījumā. Smiltenes piens turpina savu darbību premium grupas segmentos. Tā ka, nu, Latvijā virzība uz priekšu notiek un cerams, ka nu, arī nākošajā gadā būs labi šie rezultāti, kas parādīsies eksporta rādītājos. Tad, kas notiek gaļas tirgū? Gaļas cenu indeks oktobrī turpināja samazināties jau 9 mēnešus pēc kārtas un ir zemāks nekā bija pagājušajā gadā. Un iemesls tas ir nu, lielie notikumi Vācijā, jo Vācijā ir pārprodukcija, strādnieki slimo, kautos nestrādā, nav kur likt un tāpēc cena ir zema. Un cenu kritums ir vērojams kopš aprīļa, kad sākās pandēmija un tad tā ir sekojošā dīkstāve, dažādi ierobežojumi turisma nozarē. Un tieši Āfrikas cūku mērs Vācijā ir papildinājuši šo cenu kritumu, jo viss Vācijā saražotā cūgaļa tagad paliek Eiropas Savienības iekšējā tirgu. Un piedāvājums pēc pieprasījumi ir ļoti, ļoti liels, cenas strauji krīt, rezultātā cūkas netiek realizētas paredzētajā laikā un zaudē tirgus kondīciju. Un tā kā tas cenu haoss, kas ir radies Vācijas tirgū, tiek pārnests uz pārējām Eiropas Savienības dalību valstīm, tā skaitā Latviju. Un neliels cenu samazinājums, ja tā paskatās visa gada garumā, ir lielākai daļai gaļas produktu, bet šajā brīdī ņemot vērā, ka turpināsies arī Covid saistītie visi ierobežojumi un pieprasījums saglabāsies neliels, tiek prognozēts, ka saglabāsies spiediens uz visiem starptautiskajiem gaļas tirgiem. Un izņemot tikai aitu gaļu, kurai prognozē cenu pieaugumu pateicoties stabilam iekšējam pieprasījumam pašā Austrālijā. Lielopu gaļas samazinājums sakarā ar vājo pieprasījumu ASV un arī lielas piegādes no Dienvidamerikas, Urugvajas, Argentīnas, Paragvajas. Viņi spēja piedāvāt lielopu gaļu par 3 dolāri kilogramā, tā ir ļoti zema cena, tāpēc arī lielopu gaļai tā cenu tendence pašlaik ir uz leju. Austrālijā piegādes arī ir samazinājušās, jo palielinājies pieprasījums pēc ganāmpulka atjaunošanas. Bet vēl ir jāskatās arī, ka putnu gaļa strauji paplašinās un iet uz priekšu, jo tā ir gan tāds pieprasījums no sabiedrības pašlaik, jo putnu gaļa tiek uzskatīta par salīdzinošu veselīgāku gaļu priekš tiem, kas
domā ļoti par to, ko viņi ēd un kā viņi ēd. Mūsu cūgaļas iepirkuma cenas atbilst vidējiem apmēram Eiropas Savienības skaitļiem, bet par augstām viņas, protams, nenosauksi, bet arī efektivitāte ne visās mūsu fermās pagaidām ir visaugstākā. Bet cūku nozare ir ļoti modernizējusies, un cūkas sen vairs nebaro cilvēks ar rokām, to dara dators, kompjūters, un tāpēc šī zināšanas nozare ir ļoti svarīgas, un mums ir jāskatās no Covid viedokļa, ka nevar aizstāt vienu cilvēku otrs, jo tas cilvēks, piemēram, kas veic šo barošanas darbu, ir ļoti zinošs un jebkurš vietā nevar atnākt. Bet tas, kas satrauc Latvijas cūku audzētājus, kas satrauc droši vien visu pasaules ražotājus, ir ļoti nopietnais cūgaļas pieaugums, kas varētu nākt no Ķīnas, jo Ķīna ļoti attīst savu cūgaļas ražošanu, viņiem bija cūku mēris, viņi ļoti daudz likvidēja, ļoti, ļoti daudz, bet tagad viņi atjauno un atjauno ļoti modernas, augstražīgas, lielražīgas fermas, piemēram, 86 tūkstoši sivēnmāšu ferma tiek uzcelta. Mums Latvijā vispār ir 25 tūkstoši sivēnmāšu visā valstī, bet tur viena saimniecība atver vaļā jaunu fermu ar 86 tūkstošiem sivēnmāšu. Tā ir ferma, kas ir vesela kvartāla lielumā, vairākos stāvos, tā ir fabrika. Un tas nozīmē, ka tā ražošana būs moderna, lēta, un viņi vairs nebūs pasaulē lielākie cūgaļas importētāji, bet varētu būt arī eksportētāji. Vēl Ķīna ir vienojusies ar Argentīnu un dažām citām valstīm, kur viņi arī ceļ savas modernās fermas, un tas nozīmē, ka pēc vairākiem gadiem varbūt, ka pie mums būs, Ķīnas desa no Argentīnas. Cerēsim, ka ne, bet ir jāņem vērā, ka ļoti modernizējas Ķīna, un šajā brīdī viņiem vēl ir ražošana mazāka kā pirms Āfrikas cūku mēra pandēmijas, bet gada pirmajā pusē tiek prognozēts, ka tas apjoms jau būs viņiem tāds, kā bija pirms Āfrikas cūku mērku, pirms viņš skāra Ķīnu nopietnos apmēros. Tas nozīmē, ka Ķīna varētu būt tā, kura samazinās importu no pārējām valstīm arī Eiropas Savienības. Ar lielopu gaļu viss ir kā vienmēr, diemžēl mums ir tradicionāli zemes lielopu gaļas iepirkuma cenas. Viens no iemesliem varētu būt tāpēc, ka mēs nepārāk mākam tirgoties pagaidām ar lielopu gaļu. Mums ir uzņēmums, ir tirdzniecības uzņēmumi, kas veiksmīgi Latvijas lielopu gaļu tirgo pasaules tirgu, bet tā ir tikai viena daļa, un Latvijas lielopu gaļas ražotājiem nav bijusi tāda ilglaicīga, veiksmīga pieredze ne ar kooperāciju, ne arī ar tirdzniecību starptautiskajos tirgos. Atsevišķos gadījumos, jā, ļoti labi, bet kopumā nevarētu uzskatīt, ka tā pieredze būtu ļoti veiksmīga. Un saglabājoties šādām tendencēm, putnu gaļas patēriņš var palielināties uz lielopu un cūgaļas patēriņa daudzumu. Tas nozīmē, ka cūgaļa un lielopu gaļa varētu samazināties, bet putnu gaļa varētu palielināties. Gaļas produktu cenas ir samēra augstas, un turpmākajā periodā iespējams cenu samazinājums produktiem ar augstu importētās gaļas izejvielu īpatsvaru. Igaunijā olu cenas joprojām ir augstākas nekā Eiropas Savienībā vidēji, bet pie mums mēs esam ļoti efektīvi. Olu ražošanā Latvijā ir Baltikovo, ir ļoti daudz modernizējies un atbilstoši tirgus prasībām ir gan
vistu turēšanas noteikumi mainījušies, gan arī pašas ražošanas tehnoloģijas un tirgus tendence tiek pētīts, un viņi strādā ļoti labi. Joprojām saglabājas ražotāju cenām neatbilstoši augsts mazumtirdzniecības cenu līmenis, tomēr šķēres nepaplašinās. Tātad tā ražotāju cena vairs nav tik būtiska tam, kā mēs pērkam produktus veikalā. Graudu nozarē ir neliels rupjo graudu krājumu samazinājums pieaugot izlietojumam un tirdzniecībai. Un patreizējā pasaules kviešu ražošanas prognoze 2020. Gadā ir nedaudz virs 19. Gada līmeņa, taču atpaliek no 16. Gada rekordlīmeņa. Lielākais tiek prognozēts, ka varētu būt mazākas ražas Argentīnā, Ukrainā un īpaši Eiropas Savienībā, un lielākas ražas tiek gaidītas Austrālijā, Krievijā un Indijā. Un tiek prognozēts, ka līdz sezonas beigām pasaules kriešu krājumi sasniegs nu, tādus rekorda lielus līmeņus, tomēr šo pieaugumu galvenokārt nosaka straujais Ķīnas krājumu pieaugums, kas veido gandrīz pusi no pasaules krājumiem. Un ir paredzēts, ka izņemot Ķīnu, pasaules kviešu krājums saruks. Un tiek prognozēts, ka pasaules kviešu tirdzniecība 2020. 2021. Gada jūlijā un jūnijā varētu sasniegt jaunus rekordu līmeņus. Tieši runājot par apjomiem. Un jāņem vērā, ka Argentīna ir pirmā valsts pasaulē, kas šī gada oktobrī apstiprināja, ka viņi audzēs ģenētiski modificētos kviešus. Viņi ir pirmie pasaulē, tad redzēs, kā tas mainīs pārējos noteikumus, kā tas attiecībā būs uz pārējām graudu grupām, gan uz kviešiem, gan uz citiem pārējiem graudiem. Ir patstāvīgs graudu cenu pieaugums pasaulē, kaut gan nu pat nokrita, bet netiek prognozēts, ka tas varētu būt tāds ilglaicīgs kritums. Un rupjo graudu cenas arī ir salīdzinoši nestabilas un krītošas, jo rupjo graudu ražošanas prognoze norāda uz pieaugumu. Kukurūzas ražošana pieaugs līdz vēsturiski augstākajam līmenim, galvenokārt saistībā ar cerībām uz ievērojumu cenu pieaugumu Amerikā un Dienvidāfrikā, kā arī uz rekorda augsto ražu Argentīnā un Brazīlijā. Tiek prognozēts, ka palielināsies arī miežu raža un sorgo apjomi, bet ņemot vērā šo produktu pieprasījumu, visu galveno rupjo graudu starptautiskā eksporta cena joprojām ir paaugstināta. Ražas ir labas, bet pieprasījums ir liels, un tāpēc cenas joprojām ir ļoti augstas. Turpretī rīsu starptautiskās cenas ir samazinājušās līdz 7 mēnešu zemākajiem līmenim, jo Āzijā sākas ražas novākšana, un lai piesaistītu pircējuši, tās cenas ir salīdzinoši zemes, salīdzinot ar iepriekšējo periodu. Visās Baltijas valstīs cenas ir nedaudz zemākas par Eiropas Savienības vidējām cenām. Miežu cenas Latvijā joprojām ir zemākas par Eiropas Savienības vidējo cenu. Un ja skatās, kas notiek ar graudu un maizes cenām, tad visu maizes cenu veidi, visu maizes veidu cenas patstāvīgi palielinās, bet graudu cena maizes cenu ietekmē salīdzinoši maz. Tas tā jau bijis jau vairākus gadus. Jo maize
maizes ražošanā ir citas daudz būtiskākas izmaksas par energoresursi, darba spēks un tā tālāk, un tieši miltu cena nav tā būtiskākā. Baltmaizes cenas palielinās nesaistībā ar graudu vai miltu cenām, un periodā no 2010. Gada līdz 20. Gadam iepirkumu cena un baltmaizes cenu korelācijas koeficients ir pazeminājies. Tā, nu, no tā mēs varam secināt, ka maizes cenu svārstības skaidrot ar kviešu iepirkumu cenu izmaiņām nav nekāda pamata. Un cena baltmaizē pēc strauja pieauguma, kas bija 19. Gadā, palielinās vēl joprojām nedaudz. Kaut gan jāsaka, ka veiklos mēs varam visās veikalu ķēdēs varam atrast arī salīdzinoši zemu, kādu maizes veidu, jo tirgotāji mēģina nodrošināt galvenos maizes veidus, tas ir baltmaize, rudzu rupmaize un tostermaize, lai viņi ir pieejama visiem pircējiem un katrā veikalu ķēdē ir nu, daži produkti par salīdzinoši zemām cenām, pat vairākas reizes zemāka cena nekā nu, pārējiem produktiem līdzīgiem. Ir izteikts kukurūzas pārslu cenu palielinājums, visu graudu produktu cenas patstāvīgi nedaudz palielinās jau kopš 19. Gada. Spraukumiem ir paredzams, ka pasaules patēriņš otro sezonu pēc kārtas nedaudz palielināsies, jo pēc Āfrikas cūku mēra uzliesmojuma Āzijā tagad turpina atjaunieties globālais pieprasījums pēc lobarības. Eļas cenas, protams, vēl joprojām ir krasi svārstīgas, jo ir ļoti dažādi to izlietojumu veidi un arī reputācija, ja kādā brīdī likās, ka palmu eļļa vairs nekad nepalielinās cenu, tad šajā gadā tas tā notika, palmu eļas cenas pieauga, bet viņas vienalga ir ļoti svārstīgas un tās ir saistītas ar pieprasījumu dažādajos tirgos, gan lobarības, gan pārtikas tirgos. Un cukura tirgu, cukura ražošana šajā periodā norāda uz salīdzinoši nelielu, bet pieaugumu. Tomēr tiek prognozēts, ka ražošana nedaudz atpaliks no globālā patēriņa. Un sagaidāms, ka patēriņš sāks palielināties no pašreizējā ļoti zemā līmeņa, kas ir saistīts ar Covid. Un tad cukura krājumi atkal samazināsies, un prognozēto ražošanas pieaugumu lielā mērā veicina pamatā Indijas raža. Paredzams, ka arī Brazīlijā cukura ražošana nedaudz palielināsies turpretī Taizemē, kas ir otra lielākā eksportētāja pasaulē, prognozēta otra zemākā raža. Un cukura atveseļošana, cukura patēriņa globāla atveseļošanās būs atkarīga no tā, kā veiksies ar pandēmijas attīstības ierobežojumiem un kādi būs bloķēšanās pasākumi, jo tomēr daudzas valsts aizliedz vai ierobežo gan preču, gan cilvēku kustību. Un cukura tiek prognozēts, ka cukura krājumi varētu samazināties, un līdz ar to tiek prognozēts, ka cenas varētu nedaudz pieaugt sakrēt pieprasījuma stabilitāti, bet krājumu samazināšanos. Un mazumtirdzniecības cenas ir palikušas nedaudz augstākas, un pēc ievērojuma un ilgstoša samazinājuma perioda pašlaik tas cenu kāpums ir sācies, jo tiešām ilgu laiku cukura cena visā
pasaulē un Eiropas Savienībā bija salīdzinoši zema. Septembrī kafijas eksports palielinājās, tomēr kopējās 19.–20. Gada prognozes ir mazākas. Starptautiskā kafijas organizācija saka, ka kafijas cenu indeks ir samazinājies diezgan ievērojami par gandrīz 9% samazināties visu četru šķirņu cenām. Un lielākais samazinājums bija Brazīlijas dabiskajai kafijai. Un cenu savstarpēja attiecība kopumā maltā kafija, šķīstošā kafija ir bez izmaiņām. Tad kakao cenas ir nestabilas, jo tirgu ietekmē divi pretvirzīti faktori. Rietumāfrikas ražotāju valstīs nelabvēlīgi laika apstākļi rada impulsu cenu pieaugumam, bet tai pašā laikā COVID-19 pandēmija nedod iespēju pieprasījumu pieaugumam. Tādējādi cenas ir svārstīgas un nestabilas. Tomēr gan Eiropā, gan ASV ievērojumi ir samazinājušies krājumi. Tādējādi cenas turpmākajā periodā varētu arī palielināties. Tad tie produkti, augļi, dārzeņi, kas tiek kotēti vai pārtirgoti starptautiski, tad jāsaka, ka apelsīnu cenas ir zemas, bet banānu cenas pieaug. Un ja skatāmies, kas ir noticis Latvijā augļu un dārzeņu tirgū, tad ražas ir labas dārzeņiem, bet ražotāju cenas ir zemākas kā pagājušajā gadā. Oficiāli kopējās platības nav daudz izmainījušās, bet par 100 hektāriem ir apmēram pieauguši ķirbju un kabeču platības, ir palielinājušās ķirbju, diļu platības, tāpat rutki un kāļi. Kaut gan tos jau vairākus gadus nav visai viegli pārdot, jo viņus veiklai grūti tirgot, viņi ātri sažūst. Ar augļiem ir tā, ka sakarā ar to, ka horeka nestrādā, skolas arī, un skolas augļu programma arī neiet tik labi, kā varētu būt, jo vaļā ir mazās klases, kaut gan skolas pakās tiek likti gan vietējie kartupeļi, gan ir āboli likti, bet tas tomēr tāpat nav pietiekami, kā varētu būt, ja viss darbotos kā iepriekš. Un ņemot vērā, ka Eiropas Savienībā gan kartupeļi, gan burkāni, gan kāposti, gan bietes ir salīdzinoši daudz izaudzēti, un cenas ir zemas, piemēram, kartupeļu vairuma cena 6 centi, tā nav laba, un ja mēs skatāmies, ka ir arī kāposti akcijās tiek tirgoti pa 15 centiem, tad tas noteikti ir ar zaudējumiem. Un tad vēl mūsu ražotājus satrauc tas, ka Igaunijā pašlaik ienāk gurķi no Krievijas diezgan lielos apmēros, viņi tiek tirgoti veikalā ar privāto preču zīmi, bet viņi varētu būt, ka iet arī uz Poliju, pagaidām uz Latviju nenāk, bet varētu gadīties, ka tas tomēr notiek, un pēc tiem laika grafikiem pašlaik ir gurķi, varētu būt arī tomāti, un tas nu, satrauc mūsu ražotājs, ja tas varētu notikt arī Latvijas tirgū. Pagaidām šie Krievijas gurķi ir Igaunijā, bet mēs esam turpat blakus un ir bailes, ka varētu viņi nonākt arī Latvijas tirgū. Ja skatāmies par āboliem, ābolu ir mazā gan Latvijā, gan Eiropā kopumā. Cenas ir apmēram pagājušā gada līmenī. Zemeņu sezonā bija strādnieku trūkums dažiem, bet ne visiem. Dažiem arī palika nenovāktas zemenes, bet mellenes šogad novāca visas. Ja iepriekš tas tā nebija izdevies, tad šogad viņas ir novāktas. Bet cenas ir zemākas, un tāpēc nu,
tā prognoze par nākotni nav ļoti optimistiska, jo ļoti lielas platības melleņu ir gan Peru, gan Čilē, gan Ukrainā, Baltkrievijā un Polijā. Un tas liecina, ka pēc pāris gadiem varētu būt problēmas un cenas droši vien būs mazākas. Arī Ukraina savas ogas veda līdz šim uz arābu valstīm, kas viņiem ģeogrāfiski bija ļoti tuvu, bet tagad saistībā ar Covidu ne visi ceļi ir vaļā, un daļa no viņu produkcijas nonāk Eiropā, Polijā, un tas nozīmē Eiropas tirgu, tas ir Eiropas Savienības tirgus. Pašlaik, kas varbūt arī sākotnēji nebija tik optimistiski vērtēts, bet, ja paskatās uz lauksaimniecības un pārtikas preču eksporta vērtību 9 mēnešos šajā gadā Latvijā, tad salīdzinājumā ar iepriekšējo gadu tā ir palielinājusies par 5,7%. Ir palielinājies eksports uz Lietuvu un Igauniju, eksports uz Vāciju un Krieviju ir samazinājies, un eksports uz pārējām valstīm ir palielinājies un lielākā mērā ir koncentrējies, jo eksports ģeogrāfiski ir sašaurinājies, vairs ne uz tik daudz valstīm, bet tām, uz kurām mēs pārdodam, tur ir apjomi pieauguši. Mazo grupu kopvērtība palielinās, jo graudi, tas ir kvieši un sēklas, rapsis, eksports ir palielinājies, alkoholisko dzērienu, pienu un gaļas eksports ir samazinājies, zivju gaļas, malšanas produktu, miltu produktu, pārstrādātu augļu un dārzeņu eksports nav ievērojami mainījies, bet ir vispārējā tendence nepārstrādātu preču eksports palielinās, samazinoties pārstrādes eksportam, it īpaši alkoholam, un palielinās vērtības ziņā mazāko grupu eksporta kopvērtība. Un samazinājums eksportam galvenokārt ir uz Krieviju alkoholiskie dzērieni. Un īpatsvaru ziņā tās vienmēr mums ir bijušas ļoti zīmīgas grupas. Un kas tad notiek Latvijā un pasaulē, un kādas ir tās tendences, kas parādījušās varbūt ir pēdējo gadu laikā? Mazumtirdzniecība turpina palielināties. Un palielinās pamatā divos tādos virzienos. Cilvēki grib iepirkties pie mājas veikalā turpat pie mājas, pa ceļam uz darbu vai uz mājām. Un palielinās otra tendence mazumtirdzniecībā, tie ir lielveikali, lielie veikali, tirdzniecības centri, kur vienā vietā var iegādāties visu. Tad Latvijā vēl joprojām ļoti svarīga lieta ir izdevīga cena. Tas ir nozīmīgs faktors pirkuma izdarīšanas gadījumos. Protams, e-komercija un tehnoloģija uzrāviens, tirdzniecība caur e-veikaliem, lielie tirdzniecības tīkli, pat mazi uzņēmumi ir sasparojušies un attīstījuši savus internetu veikalus. Covid to tiešām ir ļoti paātrinājis, ne tikai sapulces notiek internetā, bet tirdzniecība šajā gadījumā ir gājusi vēl lielākus soļus uz priekšu. Tad notiek veselīga uztura, tāds uzrāviens, cilvēki ir sākuši daudz vairāk domāt par to, ko viņi ēd. Varbūt ne visi, bet daļa sāk domāt, ka varbūt čipšu vietā vai gapēs burkānu. Tātad šis veselīgums kļūst daudz nozīmīgāks. Tad populārāki un pieprasītāki kļūst dažādi nišas produkti. Tie ir piemēram bez glutēna, bez laktozes, dažādi diabētiskie produkti, bioloģiskie produkti. To apjoms ir pieaudzis. Tad saistībā ar Covidu ne tikai Latvijā, bet visā pasaulē runā par piegādes ķēžu saīsināšanu. Tas nozīmē vietējiem ražotājiem varbūt tas ir plus, jo cilvēks skatās, lai produkti nebūtu vesti ļoti tālu, un viņus arī nevienmēr var atvest, jo pārvadāšana ir robežu šķērsošana, un saistībā ar Covid
Tas nav tik vienkārši, tomēr katrai valstī ir savādāki noteikumi, nevienmēr robežu čērsošana ir tik vienkārša. Tad populāras ir dažādas fleksitārās, veģetārās un vegānās diētas. Šis apjoms ir ļoti strauji audzis. Ir daļa cilvēku, kuri ļoti piedomā, tur ir gan veselības apsvērumi, gan dažādas arī humāni apsvērumi, kāpēc cilvēki izvēlās kaut ko ēst vai izvēlās kaut ko neēst, bet šis, nu tāds, šis tirgus segments ir ļoti, ļoti strauji audzis. Tad gatavie vai viegli pagatavojami ēdieni, jo cilvēki tagad gatavo arī daudz mājās, strādā no mājas un tā ēst gatavošana notiek mājās. Tā tie ēdieni, ko var viegli pagatavot, vai arī tie, kur nu, ir speciāli rituāli, pasākumi, kad nu, ēdienu gatavošana ir kā kaut kāds pasākums, un tāpēc, ka ir cietī sabiedriskā ēdināšana, protams, var pasūtīt uz mājām, bet ļoti daudz cilvēki gatavo mājās, gan tos vienkāršos ēdienus, gan arī varbūt tādus sarežģītākus no sarežģītākiem produktiem. Tad ir sociālā atbildība, zero waste un klimatu saudzējošie produkti. Tā ir nākošā tendence, ka patērētājs skatās, kas tas ir par produktu, ko viņš pērk, cik lielu nospiedumu viņš ir atstājis pasaulē, šis produkts, ko viņš ir nopircis. Cilvēku domāšana mainās, uztvere mainās un ražotājiem par to ir diezgan jāpiedomā, jo patērētāja tās vēlmes pēdējos gados ir pamainījušās arī šajā sociālā atbildīguma virzienā. Un vēl kas ir jāņem vērā ražotājiem, protams, būs jauni regulējumi, jaunas prasības tirgu, un tas viss maksā naudu. Jādomā par to, kur to visu varētu, kā to tirgu varētu sekot līdzi tirgus jaunajām prasībām. Pasaulē tiešām mainās pieprasījumi, ir dažādi produkti, proteīni, cilvēki uzskata, ka piena produkti varbūt nav paši veselīgākie, daži, protams, viņus varbūt nevar lietot, ir dažādi aizstājēji produkti, arī Latvijas tirgu ir parādījušies un ļoti populāri uz auzu bāzes ražotie piena produkti, piens, dzērieni uz auzu piena bāzes. Un mūsu ražotāji skatās šim virzienam seko līdzi, jo notiek dažāda veida attīstība, investīcijas, jo, piemēram, Orkla ir investējusi attīstībā gan organizācijas attīstībā, gan ilgtspējas stratēģijas īstenošanā, ir jauni inovatīvi produkti, ādažos top jauna laimas ražotne, ādažu čipši, māja pilnveido savas ražošanas līnijas, ražotāji skatās un seko tirgus prasībām. Tāpat, ja mēs skatāmies un runājam par vegāniem produktiem, par to, ka cik daudz dažādu vielu mēs lietojam vai nelietojam, ka tas ir dažādas, tas patēriņš ir ļoti dažādojies, ir cilvēki, kas vienkārši skatās un pērk to, kas viņiem garšo, citi pērk to, ko viņi var atļauties, jo pirktspēja nav liela, bet tie virzieni ir ļoti dažādi. Un mūsu ražotāji, skatoties uz šīm pasaules tendencēm, ir gatavojušies un investēs tuvākajā laikā lielus līdzekļus, piemēram, kooperatīvs Vaks un Latraps būs pirmie dzelta no zirņu proteīna ražotāji Austruma Eiropā, kur ir paredzētas vairāki 10 jaunu darba vietu, vai 100 miljonu apgrozījums, tur būs inovatīvs produkts globālajiem tirgum no vietējām izēvielām, kas, protams, ir papildinājums mūsu zemniekiem, jo viņi varēs audzēt varbūt vēl vienu produktu. Tie būs zirņi, kuriem līdz šim pieprasījums nebija pārāk liels. Un arī uzņēmums Karavella
skatoties uz to, kas notiek pasaulē, ir nopietni strādājis un droši vien, ka nākošajā gadā radīs savu jauno produktu vegāno tunci, kas varbūt pirms kāda laika nelikās nu, tāds iespējams un likās, ka varbūt Latvijā un Latvijas uzņēmumi tik strauji vēl tam nesakos, bet tirgus ir mainījies ļoti, ļoti strauji un Latvijas ražotāji vismaz labākie ar savu darbību apliecina, ka tirgus tendencēm ir jāsako ļoti un jābūt, ja ne pirmajiem, tad vieniem no pirmajiem, kas tajos jaunos tirgos, jaunās nišās parādās. Un par to, kāds būs nākošais gads, jā, to mēs, protams, neviens nezinām, bet atliek cerēt, ka medicīna mūsu pašu rīcība būs tāda, ka nākošais gads mums būs daudz veiksmīgāks, veselīgāks, jo pārtikas un lauksaimniecības nozare tiešām ir pierādījusi, ka spēj pielāgoties, ļoti ātri pielāgoties, un pateicoties lauksaimniekiem un pārtikas ražotājiem, mūsu veikalu plaukti un līdz ar to arī mūsu šķīvi vienmēr ir bijuši pilni, ar garšīgiem, veselīgiem produktiem, un šis periods, Ziemassvētki jaunais gads, atkal ir tas, kurā mēs varam iegādāties savus produktus, baudīt viņus un pateikt paldies par tiem, kas viņus ir sarežojuši, un novēlēt sev un visiem laimīgu un veselīgu jauno gadu.